Re, viss ēters ir te! 16-gadīgā Gustava zobu labošanai saziedoti nevien nepieciešamie 14 600 eiro, bet pat vairāk nekā 16 000 eiro. Par puisi vakar ziņojām Panorāmā. Gustavam nav izauguši 8 kaula zobi, un mediķi saka, ka tie nekad neizaugs. Tāpēc jau tagad jāsāk ārstniecība, kas izmaksās nemazāk par 14 600 eiro. Kopš Gustava tēta nāves, mamma ir vienīgā bērnu apgādniece, un viņai nav iespējas samaksāt gandrīz 15 tūkstošus par zobu labošanu. Gustava, pateicoties līdzcilvēku atbalstam, nepieciešamā summa ir saziedota un pārziedota, jo līdzcilvēki zvanīja un gribēja noziedot tieši Gustavam. Par to nav jāuztraucās, ka vairāk, jo ziedot LV ir mērķziedojums, tas paliek konkrētam cilvēkam, kam tas ir noziedots, izņemot, ja viņam vairs nav vajadzīgs, un, teiksim, pēkšņi būs valsts apmaksāts, tad to varēs novirzīt citiem bērniem ar līdzīgām diagnozēm. Milzīgs paldies katram, kas nepalika vienaldzīgs. Zēnsne mamma šos līdzekļus nesaņems savā kontā, bet ziedot LV apmaksās rēķinu, lai veiktu šo te procedūru. Lai gan Nacionālais veselības dienas apgalvo, ka šādus pakalpojumus valsts apmaksā, Ziedot LV vadītāja stāsta, ka realitātē tā tomēr nenotiek. Labdarības organizācijā ik gadu vēršas vairākas ģimenes, kurām trūks līdzekļu gan bērnu zobu breketēm, gan implantu ievietošanai medicīnisku iemeslu dēļ.